Re, viss ēters ir te! Ar maestro Raimonda Paula piekrišanu topa muzikāla izrāde, koncertu uzvedums par skatuves duetu Noru Bumbieru un Viktoru Lapčēnuku. Pirmizrāde paredzēta 28. septembrī VF Kultūras pils Lielajā zālē, pēc tam arī Saldzgrīvā, vēlreiz Rīgā, Jelgavā un arī citviet. Galvenās lomas ir uzticētas aktrisei Marija Bērziņa un dziedātājiem Andrejam Hērglim, un viņi abi kopā ar muziķi Anatoliju Lipču arī pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums. Nora Bumbiere un Viktors Lapčēnuks, nu, daudzi saka izcilākais estrādes duets. Es nu, nevaru nepiekrist šim apgalvojumam. Kā jūs teiktu, kāda atbildība tad gulstas uz jūsu pleciem, iejūtotos viņu abu tēlos? Lai skat, ļoti svarīgi ir saprast, ka tas ir veltījums viņiem. Tā ir goda atdošana šim stāstam, jo kopiela tā nebūs, jo kopēt, nu, tas ir, man liekas, ļoti slikts tons. Līdz ar to tas ir mūsu stāsts par viņiem, un man šķiet, ka cilvēks atcerās tik ilgi, kamēr dzied viņu dziesmas, un man šķiet, ka tas vēl joprojām notiek un notiek. Un mēs tieši runājam ar mūsu kostīmu mākslinieci Jurā Cilkaktiņu, ka viņas meitas, kuras ir nu, arī pusaudžu gados, vēl šobrīd dzied, piemēram, saldu itāliešu kino. Tas nozīmē, ka šīs dziesmas ir dzīves cauri laikiem. Atbildība tā ir, bet tā ir tāda cieņpilna atbildība. Nu, interesanti. Andri, kā jūs teikt par to Noras Bumbieres un Viktora Lapčēnuka devu mūzikā? Es tikai gribu piebilst to, ka ne tikai ar maestro atļauju, bet ar paša Viktora atļauju arī šī izrāde top. Jo es biju tiešām ārkārtīgi pārsteigts, tad, kad arī jautāju Viktoram, nu, ko viņš redzētu, kas viņu varētu tā kā atveidot, vai tad viens no vārdiem arī skanēja mans. Tā kā es esmu ārkārtīgi lepns un priecīgs par to, ka Viktors ir man novērtējis. Jūs arī personīgi ar Viktoru esat aprunājušies? Un ne tikai, es nezinu, vai mēs varam atklāt, bet es domāju, ka mēs varam atklāt, ka meistars būs arī klātesošs mūsu koncertos un uz grandu fināli viņš nāks uz skatuves, jā, protams. Tas ir liels pārsteigums gaidāms šeit. Cerams, ka mēs varēsim sadziedāt. Bet ko jūs pārnājāt ar Viktoru? Ne, nu tā ir tāda lieta. Tur bija diezgan interesants stāsts par to, kad viņš teica, jā, bet par tiem, nu tur tāds jociņš par to, ka par tiem garumiem un tā, bet kā tad tā, tad viņš jau basketbolists, uz ko mēs runājam, jā, bet arī Andris spēlē basketbolu, un viņiem ir diezgan daudz kopīgas lietas, piemēram, arī kopīga dzimšanas diena. Jā, mēs esam dzimuši vienā datumā, 16. janvārī. Un jā, nu mūsu lielākā kaislība tas ir, protams, basketbols, jā, tā kā mums ir daudz kas vienojošs ar Viktoru. Jums noteikti ir jāspēj sadziedāties uz skatuves, viegli to izdarīt? Būs tas jāspēj. Mēs jau to spējam. Mēs jau to spējam. Tātad būs jāspēj un mēs jau to spējam, nu, tātad tas balans būs noteikti šajās koncertu izrādēs, bet ja mēs runājam par to repertuāru, nu, kuras ir tās jūsu iemīļotākās abu dueta dziesmas? Stāsti. Nu, protams, kad katra maestro Raimonda Paula melodija, kas ir radusies 70. gados un 80. Manuprāt, ir tās pašas skaistākās, bet nu, ne tikai maestro melodijas, bet arī mums ir vēl dažu citu komponistu melodijas, kas būs izrādē. Tā kā par tām var arī Marija pastāstīt. Es esmu no tādiem cilvēkiem, kuram patīk atrast kaut kādas nezināmas pērles repertuāros. Un es ļoti daudz šovasar un šajā pavasarī Covid laikā klausījos Noru Bumbieru, praktiski visus viņas ierakstus gandrīz. Un mēs atradām brīnišķīgas lietas. Teiksim, profesionāli mūziķi uzskata, ka teiksim, viņu augstākais punkts bija maestro cikls ar Dainas Avotiņas vārdiem. Vienu no šiem skaņdarbiem mēs arī esam iekļāvuši koncertu uzveduma programmā Ērģeles naktī, kas ir pilnīgi fenomenāls gabals. Ir tāds traks dramaturģisks, kas man kā aktrisei ļauj izspēlēties ne tikai vokāli, bet šiet arī aktieriski pusnakts balāde, ļoti skaudrs, griezīgs, Knuts Kujinieka dzeja. Un mēs atradām arī tādus dažus pārsteigumus, ka, teiksim, Norai ir komponējuši arī citi komponisti, kā piemēram Gunārs Fredenfelds, Vjačeslavs Mitrohins, Boris Rezņiks. Un tā tālāk un tā joprojām, tad cita arī maestro Rezņiks ir teicis, ka viņš apmeklē šo pirmizrādi, tā kā, un viņš pat bija aizmirsis, ka viņš Norai ir kaut ko sacerējis. Viņš teica, jā, bet tiešām. Jūs to atgādināsiet. Jā, mēs to atgādināsiet. Jūs būs ārkārtīgi tāds milzīgs atbildības piesātināts darba cēliens. Nu, jā, bet tas nedrīkst mūs sastindzināt. Mums ir jābūt ar prieku uz skatos, un es ceru, ka cilvēki, kas nāks, noteikti varēs arī
nu, tajā visā atrast sevi un savu jaunību tagad, nu, varbūt arī nākotni, jo tās dziesmas ir mūžam aktuāls. Ko šorīt mēs mums būs cikot dzirdēt no jums? Atturības dziesma. Jā, tieši tā. Dziesma šajā pasaulē. Kam tu raudi tautu, meita? Sava prieka pēc. Kam tu smejies tautu, meita? Savas bēdas pēc. Cik tev gadu tautu, meita? Vai galu kojies? Kur tu dzīvo, tautu, meita? Šajā pasaulē. Pasaulē, kur sen jau klējo, vientuļi un vientulēs. Slavēsim to mīles pekli, nekļūsim pat pieminekli vecpuišiem un vecmeitām. Nekļūsim par pieminekli, glāzītei un pudelei. Nedzersim tik daudz, cik protam, iedzersim pa piņģerotam, nedzersim no pudelei. Cauri pasaulē mēs ejam, ejam divatā caur priek, ejam galvē to bēdu, sidra putus dubļus brīz. Cauri pasaulē mēs ejam, ejam izraudā to priek, ejam galvē to bēdu, sidra putus dubļus brīz. Pasaulē, kur sen jau klējo, vientuļi un vientulēs. Slāmēsim to mīles pekli, nekļūsim par pieminekli vecpuišiem un vecmeitām. Nekļūsim par pieminekli glāzītei un pudelei. Nedzersim tik daudz, cik protam, iedzersim pat piņģerotam, nedzersim no pudelē. Paldies! Paldies par šo jauko rīta noslēguma cēlienu mums. Paldies tev, Noriņa! Paldies, Viktorija! Un tiekamies koncertos! Paldies! Aktrise Marija Bērziņa, dziedātājs Andris Eglis un arī mūziķis Anatolijs Lipčs šorīt pie mums studijā.